Labrīt, draudziņ. Palīdzēt? Jā. Hops, mēģina. Nāc iekšā. Rociņas neaizmirst iet, draudziņ. Rociņas. Vēlreiz, jā. Nu, nekas te būs vēlreiz jānotīra. Labrīt. Labrīt. Čāvā! Katrīt sanāk, pateik gandrīz 200, labrīt. Ja tam ir vērtība, tad tu to dari. Vispār sveicināšanās kultūra. Nezinu teikt, ka mūsu skolā daudz sveicinās, un arī piesim, tu sēdi un tu neesi viņiem pazīstam, bet tev gandrīz viss, kas nāk garām, viņus pieņemsim pasaka labrīt. Un tad tas ir tas, ko tu iemāci, nu, šādi visu laiku darot, ja tu pats to gribi. Labrīt, draugi. Ko tā tu rāda? Pamēģini vēlreiz tā nenolasīt. Pēdējās to var? Taču nobeidzis to mēģināt. Nē, bet dažvēl tie. Tāpēc tā nebeidzis. Tev ir stīsimāks tās pa matiem. Labrīt, pēc. Viss kārtībā. Labrīt, draudziņ. Temperatūru nomērī? Jā. Ah, jā, tu jau otro reizi šodien nāc. Pareizi, tu ar visu bagātību. Kam tev spieķis? Piekārši, steigāšanā. Ah, labs. Ja kaut ko gribas mīļa skolā, jā, nu tad pie pirmīšiem jāatnāk. Nu, tur ir tik jauki viss, man liekas. Tik mīlīgi. Labrīt. Labrīt, Urzu. Skolai jābūt atvērtai. Un es ticamāk, skolas atvērtība sākās ar direktoru. Un ja direktors būs kaut kur tur sēdējis tālumā, tad nu, skola nav atvērta. Tas ir viens, nu, otrs. Man grūti savādāk satikt 200 skolēnus katru dienu. Šādi satiek viņus. Un dažreiz kāds pienāk kaut ko pastāst. Labrīt, draudziņ. Kāds kaut ko grib pasteikt direktoram, tad tā viņiem iespēja mums miedarboties. Ir jaukie stāsti par to, kad atnāk tev jaunietis un papras, vai var samīļot. Ja viņiem gribas kāds samīļot. Tas ir tā gadies, kas, man liekas, tāds jauks stāsts. Nu, parasti ir dažreiz pārdzīvojumi jāuzklausa, kāds ir bijis tur vakar vai ne. Nu, mīlīgākie stāsti, man liekas, kopumā, bet reti tas notiek šeit, tas dažreiz mans kabinets atnāk. Ir, mums ārā mums ir pastaigas laiks, kur skolēni dodas pastaigā. Attiecīgi viņiem ir nu, viena mācības stunda aptuveni, viņi dodas vienkārši ārā dzīvoties. Un viņi ceļ it īpaši mazies štābiņus. Nu, tāds viņiem... Nu, ļoti svarīgs notikums ir štāba celšana. Un tad nāk pie manis un sūdzās, kad ir nu, kādus zarus vai kokus mežā paņēmuši, kas tā kā bija viņa štābam paredzēta, citas klases štābam. Tas, man liekas, vienmēr tāds diezgan... Nu, un tev līdz kā liekas varbūt tāds smilīgs, bet tam jaunietim tas ir nu, tā kā ļoti svarīgi. Es esmu tā kā dabūjis iet uz citu klasu un runāt, ka nedrīkst ņemt no tā štāba kokus tam štābam. Tā kā tas ir ļoti nopietni. Labrīt, draudziņ. Tu vari sākt juskat skolā, sākuš parādīties skolā, dzīvību kūsā jau sāk. Tas ir, man liekas, ar tāds ļoti forši. Ir īpaši pēc tā ārkārt stāvu, nu, jūs to dzīvību skolā. Man liekas, tādā ar forši sajūta. Rokas pie sāniem, muguras taisni, un sākam ar pirmo vingrojumu. 1, 2, 3, 4. Tas tāds 5 minūtes no rīta, kur tad visi viens otram saka to labrīt, nu tā kā sasveicinās. Tur vai izkustās vai ko, bet tāds, nu kā podziņ, nu ka diena ir sākusies. Jūs esat gatavi, sāka savu darbu. Volkveram ir? Jā. Arī sagatavojās matemātikai, jā? Un Gustavs arī?
Pastīsimies, vai mums ielaidīs, ja? Tu var? Jā. Ideāli. Pašam arī jāskanējās, ne? Jā, jā, jā. Dien? Labrīt, labrīt. Labrīt. Mēs arī varēsim redzēt, kas tad te notiek. Tad te ar visu bagātību var redzēt telefona skapīšus, attiecīgi vārdiņš un telefons. Rīt no rīta ieliek no dienas sākumā, dienas beigās saņem, kad dodas mājās. Ātrāk nē. Vai arī līdz četriem, nu, kad ir klases audzinātāji, četros klases audzinātāji iet prom. Tad attiecīgi te ir dārguma lāde. Skolniem vismīļākā lieta skolā. Jā. Vai ne? Kā jaunieši to vērtē, tad telefoni atrodas skapītī visu dienu. Normāli. Normāli, tur jau taisnība, ja? Viņi stāv. Ik pa laikam viņiem ļoti patīk. Nu, tagad atslēdzi viņi vēl es atstāju, bet parasti viņi te nav. Un tad viņi tā... Jūt to siltumu? Jā, viņi tā bišķi tā kā tā draudzīgi tā sasveicinās un tad dodās atkal uz savu vietu. Kopējais tas viedoklis, ka nē, bet realitātē jau daļa pēc tam, kad aprunājās, īstenībā viņi jau paši saka par to, cik Jēkpilna var pavadīt to laiku, ko tā sēdē telefonā. Nu, tāpat vai pamācās, izpild mājas darbu lieku reizi ātrāk. Šeit šīs treps, man liekas, ir nu mūsu ziņā baigais ne joks, bet izvēlētie latviešu valodu un Latvijas valsts karogs. Tāpēc ir sarkanbalts sarkans. Un šī ir vēl viena interesanta, tad šeit salīdz planētas, cik viņas tālu ir no Saules. Arī reāli. Nu, vistuvāk ir Merkurs, pēc tam Venēra un attiecīgi tad tu var redzēt kā no Saules. Šis stūrīts ir foršs. Nu, nevis to, ka viņš stilīgs, bet šo ir pati skolēna pašpārvalde izveidojis dizainu šim. Skolēna pašpārvalde pati zīmēja, pati domāja, ko šeit grib. Tāpēc ir dažādi zīmējumi, galdiņi gribēja augstāku, kur var apsēsties pie tādas kā letes. Un tad attiecīgi mēs kopā vecāku atbalstu biedrību šo visu iegādājāmies. Bet jā, šis ir jauniešu pašu radītais stūrs, kas man liekas ļoti jauki, ja tā domā. Stunda nav? Rīkstundā. Atkal veiksmīgi. Jā. Klausies, kāpēc skolotājs sūdzās pie jūsu uzvedību, Kristiena? O, mēs neko nesadarām. Mhm. Es visi labi darām. Es atnākšu uz vienu stundu pie jums aprunāties. Labi. Jā, jo man te stāst par jūsu palaidnībām. Tā kā atnākšu ciemos pie jums aprunāties par uzvedību. Nu, kaut kādā brīdī man ir arī ar skolēniem nopietnas sarunas. Nu, kur diemžēl, gadās kāda palaidnība vai vēl kaut kas, un tad tā visticamāk ir nopietna saruna. Tāpēc, nu, tas vienmēr ir tāds zelta vidusceļš. Nu, manuprāt, tev kā direktoram, no vienas puses tev jābūt pieejamam vienmēr, bet nīpaši laikā kādam tu esi jauk, bet tev kādreiz arī jābūt stingram. Jo, nu, tomēr ir kaut kādas robežas, kuras mums jāievēro, un ja tās gadās pārkāp, nu, tad tā ir atkal nopietna saruna. Tā vairs nav varbūt tik pozitīva un jauka saruna. Ja mēs gribam fizikas žurnāliem, tad te ir tas stāsts. Tad ir skolēns, viņš uzstāda mērķus, bet pirms tam par mērķiem runājot, tā tad ir par to, kā vispār mērķus var izvirzīt, kāds ir pareizi izvirzīts mērķis, pat smart principiem, noteikti daudziem zināms. Tad ir tāda anketa, kas sadalīta par mērķi jomām. Skolā tās ir trīs, ko mēs viņiem lūdzam izvirzīt, tas mācību procesu, skolas dzīve un personības izaugsme. Attiecīgi, tās trīs jomās sadalīt jautājumu, var saprast, kur varbūt iet vieglāk vai grūtāk pēc tā testiņa. Nu jā, tad ir pirmais semestrs, tad ir pa nedēļām izvērtējums, kad nedēļa viņi tā kā iekrāso mākonīt, kā ir gājis. Un tad, kur mēs pieņemsim, varam lasīt mācību procesu mērķis, ir iegūt zelta liecību. Tad, kas ir nepieciešamie resursi, ļoti daudz zināšanas, mājasdarbi, nosūtītajos mājasdarbi, konsultācijas, nepārakstīšana, un nepārtraukt mācīšanās. Patīkšanās? Jā. Episki. Es biju citās skolās, tur ir sliktāk nekā šeit. Nu, manuprāt, forši, ka viņi ir, bet... Nu, tā īsti, manuprāt, vajadzīgi. Nu, ir es saprotu, kādēļ viņš ir vajadzīgs, bet tā īsti nesaprotu, kādēļ izmantot. Tā kā, kādēļ tev jāiekrasot, tas tur nākoliet, kā tev iet. Ļoti normāli jautājumi. Kādam liekas Jēkpilns, kādam nē. Tas normāli. Mācību procesā galvenais tu atbildēt. Man liekas, Laurēns tipisks viens ir atvērts, smaidīgs. Viņš visticamāk ir tāda pļāpa mazliet.
Viņam ir viedoklis, viņš grib viņu paust un teikt, viņš nebaidās viņu teikt, viņš nebūs tas skolēns, kuram, ja ir jautājums, viņš stundā klusēs un nepajautās. Viņš noteikti pajautās viennozīmīgi, varbūt pat vairāk nekā vienu jautājumu. Man liekas, Laurēns ir arī noteikti skolēns, kurš mīl dabu vai novērtē dabu. Nu, man liekas, Laurēns ir tipiskais gumīniekos, vai šodien būtu slapšs laiks, viņš ir gumīniekos, viņš iet pāri, staigā, brien, vienalga kāds ir laiks, viņam patīk daba, viņš viņā dzīvojās. Domāju, ka Laurā noteikti viņš ir arī unikāls, jo mēs šajā skolā noteikti ticam, ka katrs bērns var, un katram bērnam jāpalīdz, lai viņš varētu. Un tas tas, ko mēs mēģinām. Sakārtot to smuko augsni, lai smuks stāds izaug. Mēs liekam bērniem strādāt un domāt par savu nākotni. Īstenībā es pieļauju, ka viņam šobrīd tas neliekas svarīgi, bet es ticu, ka pēc pāris gadiem viņi sapratīs, ko mēs esam viņiem mācījuši. Bērns tiešām te ir centrā un vienmēr padomāts, kāds būs ieguvums bērnam no tā. Ja es neapskatījos, ja tur kaut kas ir, bet nu... Pamatā šeit ir zīmējumi, šeit ir sēna ar koku, es nezinu. Nē, tā ir rupe un koks un pļava un debesis un saule. Es jau esmu iemācījies tulkot zīmējumus. Tad, kā jau teicu, man liekas jauniešiem, es vairāk patīk zīmējumu. Viņi krāso. Bet es uz šādiem arī atbildu. Nu, ja ir vārds, piemēram, Henrijam no 1B, es atbildu, jo... Nu, man liekas, arī uz zīmējumu var atbildēt tādā ziņā. Un, ar zīmējumu? Nē, tur tā nav slikta doma īstenībā, bet es kopumā atbildu, vai, kad, ja tas ir skolēns, kas man vairāk zīmē, tad piemēram, šoreiz sanāca ļoti krāšņas zīmējums. Vai, man ļoti patika, kā tev sanāca uzzīmēt koku, piemēram, vai paldies par jauko zīmējumu un tam līdzīgi, jo nu, viņiem katram ir svarīgi kaut kādu atbildīt saņemt. Uzrakstīju direktoram paskastīti, attiecīgi arī vēstuļi man draudziņi, man ir jau, man liekas, trešo gadu. Tas atkal bija, kā jau es teicu, es neuzskatu sev unikālu, es arī to nošpikoju no viena citu valsts direktora. Man likās, tas ir svarīgi par to skolēnu balsu sadzirdēt viņu. Un tad, jā, tā mēs aktīvi sarakstamies skolēnu, viņi raksta manis pretī. Nu, man ļoti, ļoti pašam laikam patīk, kur mani zīmē. Varbūt redzēt manā kabinetā, tur ir mani zīmējumi, portreti no skolēniem. Tās man, esmu ieliminējis pielts pie sienas, tās man tāds ļoti mīļas, man liekas, tāds ļoti jauks mani zīmējumi, kā, nu, kā bērns tev redz, kā tu izskaties viņa acīs. Tas tā līdzīgi, nu, ja mēs runājam, ko direktors dara, tad kā tu izskaties viņa acīs, un tam, man liekas, tas tāds spogulīts. Jā, nu, protams, ir tur tipiskas, pieņemsim, vēstules par to, kad, kas ir, nu, teorētiski tāds interesants par, nu, piemēram, jaunieci grib 5 sportus. Tad viņš man uzraksta, direktori, es gribu 5 sports, lai mums ir, un tā kā var noņemt, tur nezinu, latviešu valodu, nu, piemēram, ja? Un tad viņam atbild par mācību standartu, kad ir noteikti skaits stundu, cik mums ir. Un, nu, vēl labas vēstules ir par ēdieniem, pieņemsim, man ir rakstījuši, vai varbūt vairāk makaronu dienas skolā, kad ir makaroni ar sieru. Ā, nu, tu jau laikam redzēji, ja? Man ir franču buldogs, ja? Tāpēc te ir francīts. Man to viens no kolēģiem uzdāvināja. Tāpēc ir franču buldogs, man liekas, panstis zīmējums, un tāpēc man ir bērns uzzīmējis franču buldogu. Šeit bija labdarības akcijas, viņu nopirku īstenībā šo zīmējumu. Un tad man ir ar Dārts Veiders ar franču buldoziņu. Īsāk sakot, man vājība zina, ko dāvināt. Man liekas, panstis vārds – Sokrāts. Man sunīts sauc. Man liekas, ļoti jauks vārds sunim. Man liekas, viņš ir tā kā no radīts, lai tā kā iepriecinātu savu saimnieku. Man liekas, viņš iegāši tur kaut ko muļķojas. Paprasīt, ko direktors dara dienā? Nu, kas liekas cilvēkam? Nu, ko tu direktors dara? Nu, sēž kabinetā un paraks papīrus. Jā, dzer kafiju. Es nedzeru kafiju. Tā ir arī interesants stāsts, ko es nedzeru kafiju. Var izstāstīt. Jā, viens stāsts man liekas dažiem kafija tāda kā atkarība. Un man nepatīk, ka man ir kāda atkarība. Un tad tas ir viens, bet otrs smieklīgais stāsts, ka es sāku tikko strādāt skolā. Tas bija Salaspilī. Par matemātikas ekonomikas skolotāju, tad ienācu metodiskajā komisijā matemātikas pirmā man diena,
Tur man sagaida man vidusskolas matemātikas skolotāja, kurai bija viedoklis par mani, bet labi. Tas kāds? Nu, es biju bosiks, visticamāk tāds bišķi palaidnieks bija, tad līdz ar to. Nu, viņai pirmais teikums, ko viņa ieraudzīja, viņa man paprasīja, vai es apzinos, ka vajadzēs katru rītu nākt tā kā laicīgu skolu. Tad, jā, es tā kā, tas tā forši tev sajūta jau tā, nu, ļoti sakautrējies, un es uztraucies, kā, nu, pirmā skolas diena bez skolēniem, bet ar kolēģiem, visu to, un tad tev vēl pirmo šādu tekstu par tevi pasaka visu kolēģi priekšā, bet, nu, jā, un tad, attiecīgi, tad atnāc, un tu tur tev tur kaut ko piedāvā, un tev pa kafiju, nu, vai kafiju nevēlies. Saka, nu, ne, ka es nelietoju, un tā. Un tad skolotājs teica, nekas sāks strādāt skoliņā, kafiju sāksi dzert. Un tā es strādāju jau 7. Gadu un neesmu sācis dzert. Īstenībā tu esi eksperts visur. Nu, tas darbs, ko dara, ir fantastisks. Un nu, viņš neiekļaujās 8-4, vismaz manā, es nezinu, es varbūt nemāku plānot tik veiksmīgi, nezinu, varbūt vaini manī, bet, nu jā, tas ir. Iesaku pamēģināt. Interesanti. Viņš zina, ko viņš vēlās, un to viņš prasa arī no mums. Ar ļoti lielām darba spējām. Viņš spēja izdarīt ļoti daudz, un viņš iesaistīts pilnīgi visās skolas lietās. Es teiktu, no pašiem pamatiem, nu, tā kā, es nezinu, kas varētu būt skolā gan pamats, bet, nu, teiksim, no ēdinātājiem, no tehniskajiem, līdz mācību procesam un līdz kaut kādiem radošajām izpausmēm. Viņš iekšā, nu, teiksim, katrā šūnā, katrā klasē. Tā kā viņš ir ļoti ieinteresēts, jā, liels darbspējs, un to viņš arī prasa no mums, to viņš prasa arī no pedagogiem. Tāpēc es teiktu, varbūt Laurenšu sākumskolā nav tas vieglākais darbs, bet tā kā viņš pats parasti saka, nu, tās degošās acis, nu, viņam deg acis, tad arī mums visiem deg. Labrīt, jaunieši! Mēs īstenībā atnācām, ja drīkst jūs patraucēt sekundi, nu, jau pavēli, jā, laikam prasīt, vai drīkst, bet drīkst. Jā. Vai tu var mums mazliet pastāstīt par vērtību banku? Nu, Kārli, nāc, paņem burku rokā, pastāst, kas ir vērtību banka. Vērtību banka ir tāda lieta, ka tu par katru labo darbu viņu saņem uzlīmu. Par uzlīmēm tu krāji kastaņus, un par ja tu sākrāji 100 kastaņus, tad tu var dabūt balvu. Visa klasa var dabūt balvu. Metot kauliņu. Un tad katrs skaitlis nozīmē kaut ko. Kas tās vērtības vispār ir? Kas mums ir vērtības skolā, tās mums parasti ir pie sienas, vai ne? Un vai jūs jau šogad esat dabūjuši kādu, kas tam tur iemest? Tur daži ir, par ko tas ir? Par ko tas bija? Piemēram, par krāšu zālē. Par labo darbu ēdam zālē, jā, bet vēl? Sporta diena. Mēs bijām ļoti saliedēti kā kolektīvs, kā kopiena, ja? Jā. Tā ir vērtība banka. Mēs varam šodien iemest kastani par ko? Par to, ka mēs ļoti cītīgi pagājušās nedēļas nogalē un šodien vēl domājam par tēviem. Par to, cik tētis ļoti svarīgs ir ģimenē. Arī tur var redzēt, kādi ir mūsu tēvi un ko viņi dara. Un par to mums tiešām katram kastanis pienākas un uzlīm. Par ļoti, ļoti labu darbu. Par to, ka jūs ļoti, ļoti mīlat savus tētis un zinat, cik viņi ir svarīgi. Ne? Cilvēks, daba, izaugsme un kopiena. Jā. Tas ir Lauriņš sākumskolas vērtības, kas ir veidots kopā iesaistoties visām iesaistītajām pusēm. Skolā notiek vērtību orientēts mācību process, kur attiecīgi vērtības ir kaut kas centrēts, ar ko tad arī sasaistīt tiek pārējais mācību process. Un, ja jūs te lasat tos teikumus, kas ir šeit ienākot pašā ieejā, tad tās ir tās, tie teikumi apakšā ir tās prasmes, ko mēs gribam, lai jaunietim piemīt pabeidzot mūsu skolu. Un beidzim tās, ko šeit redzat, tad tās ir atkal tās darbības, kā mēs iesakam jaunietim šajā konkrētajā vietā veicināt šīs vērtības. Pieņemsim, kabinetos aiziesiet būs mazliet savādāk, labierīcībās būs mazliet savādāk, gaitenī, fuj ne, bet kāpņu telpā nu, būs mazliet savādāk, ģērbtuvēs būs savādāk. Attiecīgi katrai vēl vietai pielāgot šie teikumiņi, kas tad ir tās darbības. Ko tu var darīt, lai tā kā palīdzētu attīstīt sev pašam šīs vērtības? Čakiem ir nāks. Es saku čakiem. Tik tikko sākās viņiem 10 minūšu starbrīdzes. Nu tā. Tieka paši plānā, jā, ne? Jā. Un tas ir plūstoši, kāds redz palikt kaut ko taisīt. Kāds padauzās, spēlpo, kāds kaut ko palasa. Bet tas ar to tādu mierīgu ritmu dienas. Nu, man liekas, ar tādu ļoti foršu
un dara to visu dienu plūstošu tādu, un nevis atkal ko trauksmaini vai tur no zvanu zvanu dzīvi neveido. Tā. Es lasu pasakas skolēniem vakarā Facebookā laivā. Tagad es nelasīju kādu laiku, bet attiecīgi es lasīju attālinātajā laikā kādu laiku posmu. Divas grāmatas īstenībā izlasīju vienu, sāku lieldienās, un tad otru lasīju tādu jāpa skolotāju, ļoti foršu grāmatu. Un tagad es lasīju otru grāmatu tieši skolas sākumu par sveicināšanos, sveiks vali. Tāda grāmata, kad nu, kā vajag sveicināties vienam rotam, tas atkal saskana to, ko jūs redzējāt no rīta, to, kā mēs vispār skolā, un tad es lasīju vienreiz nedēļā Facebookā vakar pasaciņu skolāniem. Spindzel tik ļoti priecājās, ka pa ceļam diviem puikām un vienai meitenei uzsauca sveikas pat no mugurpuses. Tie salēcās, taču visi trīs bija Spindzelē labi pazīstami. Grāmatas izvēlās bibliotekāri, es tikai to ideju pamatu. Attiecīgi, tā ideja rodas pavisam vienkārši, nu, attālinātajā laikā, nu, vispār ir tā attālinātā sajūta, atsvešinātā sajūta, ka tev liekas, nu, ka visi ir prom, un es jauniešu vairs neredzu ne no rīta neko, un tad likās, ka varbūt tāda vakara pasaciņa kaut kādā ziņā atgriež to, nezinu, drošības sajūtu vai kaut kādu labumu sajūtu, nu, kad viss būs labi vai visi kārtībā. Un sveiks, Vālī, tas nāca ļoti kaut kā tā... Ļoti dabīgi, domājot par atkal satikšanos, domājot par to, kā direktors katru rītu stāv un sveicinās ar skolēniem. Man tas likās tik jauki, kad mēs jau tā kā augustā sākam bērnus tā kā aicināt atpakaļ uz skolu un teikt viņiem sveiks. Un tā. Mm-hmm. Jā, ļoti jauki. Tā kā es teicu, es ticu, vai tik labas grāmatas neatrastu. Tādā ziņā, tas ir tas par to, ko es teicu, ka tev apkārt ir labi cilvēki. Zin kā, ja man būtu tikai ideja un es lasītu muļķīgas grāmatas, gan jau tas nebūtu tik forši, no tādā ziņā. Jā, bet tās muļķības arī viņiem kādreiz vajag. Un to atkal bija tas, kurš man teica, kāpēc tev no bibliotekā kapteins apakš bija. Tas bija caur vēstulēm, tas bija atkal caur vēstulēm. Man rakstīja par to, ka pietrūkst kapteins apakš bija tāda grāmata, un tad nāca pie Maritiņas. Jā. Jo, nu man tā kā likās, ok, nu... Nu, ir jau, ir vajadzīga arī īstenībā, jā, tad šāda te vieglā literatūra bērniem un ir sevišķi zēniem, kurus tā kā aicināt un nu, pievilināt, lasīt, tad jā, un tad es paklausīju direktoru ieteikumu, un mums tagad ir arī apakšbiks. Un ņem vai ne? Ņem? Labi, jā. Fu. Kad es, nu jau gandrīz 4 gadu atpakaļ kļuvu šeit par direktoru, tad nu, man nebija iepriekšējais pieredze skolvadībā. Attiecīgi tas bija nu, tāda lekšana nezināmajā, tas ir cēls. Darbs, un es tam pilnīgi arī ticu. Es uzskatu, ka mūsu kā skolas nu, pienākums ir izveidot foršu sabiedrības locekli. Nu, kurš iekļaujās sabiedrībā, kurš ir aktīvs līdzpilsons, pauž savu viedokli nostāju. Un tas ir, jo ko mēs runājam, nu, man nav skolā, skolam jāiemāc tikai matemātika. Man ir jāiemāc viņam arī dažādas citas prasmes. Un tas ir viens no tiem piemēriem, kad īstenībā par to līdzpilsonību un to, ka mans viedoklis, ja man ir, es viņu paužu, viņš ir svarīgs, mani ieklausās, tas sākās no mazotnes. Un tāpēc es ceru, ka, kā jau teicu, manēja, nu, viņi ir, nu, viņi būs aktīvi, nu, visur. Arī tālāk viņi aiziet citām skolām, kad beidz mūsu skolas šeit, nu, viņi... Paldīju savu nostāju un izteiktu savu viedokli, ja viņiem tāds būs, un es esmu rītīgi lepns par to.